šodien bijām Tartu motokrosā, superkausā. Kaut kādā foršā trasē. Nebija nekad pirms tam braucis, baigi nu, tāda interesanta un nevarēja atcerēties, kur ir ar tukšu vidu, kur ar pilnu vidu tramplīni. Kvalifikācijā bišķiņ samētāja un norāva kājas no kāpšļiem. Vienu potīti bišķiņ sastiepu, nē, bet kaut ko izdarīju. Bet uz braucēniem jau viss bija kārtībā. Starta vietas nesanāca pārāk labas. No startiem sanāca pa beigu galu, bet tad jau lēnām kaut kā un kaut ko. Un kaut kādas jau braucējas arī apdziru. Bet tā bija interesanti. Dabūju jaunu telefonu, Galaxiju, Note 2. Un tā, igauņi man te visādas labumas iedeva. Nolaistie trasi un bija visādas avārijas. Un tā. It's a fire in the hole.